Vēl viena burvīga tikšanās ir bijusi šī pusgada laikā. Pie mums ir atnākusi arī interesanta persona. Viņa ir biotehnoloģe, viņa ir maģistrs biotehnoloģiju jomā. Viņa jau 18 gadus dzīvo Vācijā. Agnese Vege ar stāstu Mans ceļš līdz humānai medicīnai. Es laikam sākšu ar to, kad tas būs tāds ieradiņš. Es biju pie vienas numeroloģes pirms kāda gada. Viņa man teica, ka es stāvēšu publikas priekšā, te nebūs bērni, jo es esmu pirmā mana izglītība ir pedagoģiskā, un es stāvu bērnu priekšā. Viņa teica, nē, tie nebūs bērni. Tālāk, mans stāsts sāksies ar to, kad es bērnībā vispār neslimoju. Var teikt, līdz 18 gadiem man nekaitēja pilnīgi nekas. Es pat apskaudu. Tas ir muļķīgi tā teikt, bet es apskaudu savus klases biedrus, kuri slimoja, kuri varēja neiet uz skolu. Un tādēļ es bieži, nevis bieži, bet nu, šeit tad simulēju slimības termometru, to stabiņu pavāzu, zem karsta ūdens. Tad mammai saku, redzi, man ir temperatūras neiet uz skolu. Mamma arī ticēja, es jau piecājos, kad es varu pāris dienas neiet uz skolu. Nu jā. Un tad es aizgāju studēt pedagoģiju. Un tad nu, sākās šādas tādas problēmas veselības, bet nu, ar kurām varēja sadzīvot. 2001. Gadā es aizbraucu uz Vāciju ar tādu domu, ka es palikšu Vācijā vienu gadu. Bet nu, aizcēros līdz pat šodienai, lai gan pēdējo gadu vai divus es esmu, var teikt, ar vienu kāju Vācijā, ar vienu kāju šeit Latvijā. Vācijā es sāku arī studēt, kas bija īstenībā ļoti smags laiks priekš manīm, jo man likās, ka es to vācu valodu pārvaldu, ka man nebūs problēmu, bet nu, studijas ir kas cits, kā sarunu valoda, ir ļoti smagi, es katru dienu raudāju, jo mani, kā saka, kursu biedri mani nepieņēma, jo es biju ārzemniece. Ar lekcijām, kad es jautāju, vai varētu kāds iedot norakstīt lekciju, teica, nē, man pašam vajadzēs. Un tad studiju laikā, un otru studiju laikā, es jau sāku nopietnāk slimot. Bet bija parasti tā, ka Vācijā ir tā kā pirmais semestris un otrais semestris. Un parasti semestra laikā es neslimoju, kā sākas brīvlaiks, es esmu slima. Visu laiku tā atkārtojās, bet, nu, labi. Apmeklēju jogu, apmeklēju autogēno treniņu, nekā, nu, salabas arī kārtībā. Bet tad 14. Gadā... Atbraucu apciemot mammu. Uz divām nedēļām. Un es redzēju, ka viņa ir ļoti, nu, kaut kas ar viņu nav kārtībā. Un viņa bija pie ārstās, pateica, viņai ir hemoroīdi, un kā viņa izārstājas, un viss būs labi. Es redzēju, ka, nu, acis ir blāvas, ka kaut kas nav viņai kārtībā tomēr, ka tie nav hemoroīdi. Aizbraucām uz Stradiņu slimnīcu, un tur man ārsts pateica, vēzis pēdējā stadijā. Atlicis pāris nedēļas. Jā. Tad es sapratu, es nebraukšu uz Vāciju tik ilgi, kamēr mamma dzīvos. Es pametu visu, kas man tur Vācijā ir. Un kopumā. Un tas bija ļoti tāds smags laiks, bet ļoti intensīvs, ko es pavadīju ar mammu kopā. Es centos mammas priekšā neizrādīt savu vājumu. Es vienmēr saņēmos, iegāju pie viņas, smaidīga, bet kad jūtu, kad es, nu,
kad nāk raudiens, gāja ārā, paraudāja, tad atpakaļ pie mammas. Es gribēju viņu uzmundrināt, negribēju, lai viņa ir sliktāk. Jā, un tad mamma aizstāja. Man nāca priekšā. Man likās, ka man ir viss kārtībā, es to izturēšu, es visu varu un aizbraucu atpakaļ uz Vāciju, es burtiski sabruku. Man nebija spēka, man nebija dzīvesprieka, man bija iesājusies tāda apātija. Un tad man sāka kakls sāpēt ilglaicīgi. Es sūkāju sādu tabletītes un tā. Sapratu, netieku galā ar to, domāju, vienkārši apaugstēšanās, aizgāju pie ārstās, uzrakstīju antibiotikas. Nodzēru 15 dienas antibiotikas, nepārgāju, viņš uzrakstīja vēl antibiotikas, nodzēru mēnesi antibiotikas. Bet tas kakls man sāpēja, sāpēja, sāpēja. Un tad viņš mani nosūtīja uz endoskopiju. Bet pēc lūkšanas. Lūdzos, es teicu, bet kaut kas nevar mani kārtībā, nu kā var savēt mēnesi kakls, un, nu jā, viņš mani nosūtīja endoskopiju. Un atklājās, ka man ir refluks. Labi. Es uzrakstīju pantoprazolu. Tas ir atvinas sindroms, ja? Tā lūdzu? Atvinas sindroms. Jā, atvinas sindroms. Tā kā nāk kuļas sulaukšā, varīgs. Tieši tā, kad nestrādā slēdzēju muskulis, kardie, medicīniskajā valodā, un tālāk, ko darīsim, viņš teica neko, līdz mūža beigām jādzer pantoprazols. Tas samazinā kuļģī skābi, un viss. Es lietoju vienu gadu. Otru gadu, trešo gadu bija tāda arī sāsinājuma, ka man tās tabletes bija it kā viena dienā, bet nu, bija sāsinājums tad divas tabletes dienā. Un tad vēl citreiz arī slimnīcās nonācu, kad bija ļoti traki un mēs sapratu, es tā negribu dzīvot uz tabletēm, jo mans vectēvs nodzīvoja līdz 94 gadiem bez tabletēm, godavāts. Viņš nelieto nekādas tabletes, pat sirdī, nu, ne asins spiedēm neko nelieto. Es domāju, ka man ir 36 gadi, un tomēr es jau uz tabletēm. Jā, un tad, es gribēju teikt, jā, es aizgāju vēlreiz pie ārsta, teicu, vai tiešām nav nekādas citas iespējas, ko darīt, viņš teica, nu, nē, varat uz putriņām dzīvot. Sāku putriņas lietot. Bet, nu, it kā stāvoklis neuzlabojās. Man tomēr tās tabletes bija vajadzīgas, jo man tajā laikā sākās arī blakus deguna dobuma iekaisums. Viens gadā, pēc tam bija otrajā gadā, kad ir divi, trīs. Un beigās jau man bija kaut kādi, man liekas, septiņi. Gadā iekaisumi. Dzēru antibiotikas ilgvaidzīgi. Antibiotikas sāka jau nepalīdzēt. Ārsts uzrakstīja kortizolu. Kortizols latviski, āciski ir kortizolu. Latviski būs kortizons. Arī lietoja kortizonu. Beigās ārsts pateica, nu, jātaisa operācija būs šeit. Bet mani tas viss neapmierināja, un es sāku meklēt citus ceļus, kā izārstēties, sāku apmeklēt dzirdnieces, vairākas. Samaksāju ļoti daudz naudas, bet es joprojām lietoju tabletes. Es jūtu, es netieku no tām tabletēm prom, kas bija mans mērķis. Un gadu apmēram es apmeklēju dažādas dietnieces un jā, nekas man nevīdzēja. Tad es nolēmu kaut kā pati ārstēties, ka man jāņem
saka, savās rokās tas viss. Un tad es apmeklēju kursus dažādus. Man ir tāds certifikātu, runu kursus apmeklēju, tumeneša certifikātu, šamiņa kursus apmeklēju, tumeneša arī certifikāts. Es sapratu, nu, nekas man nepalīdz, bet tais šamiņa kursos, kas bija pēdējais, tas bija nogalināšana, kas man likās ļoti traki, kad mani nogalināja, man pārgrieza it kā rīkli, un tika svinētas manas bēres apmeklētāji. Tad bija puķes mākslīgās, tajā telpā visi paņēma tās puķes un apraudājumā. Un tas bija ļoti, ļoti dīvaina sajūta, un pēc tam bija atzimšana, piedzimšana no jaunā. Tad visi dalībnieki uz ceļiem, kā saka, nometās, salika rokas, un man bija jālien cauri viņu tām saliktajām rokām, bija ļoti grūti izlīst. Tas bija tā kā dzimšana, kā bērns dzimst, viņš ir stāti, bet tā grūti, kamēr viņš tiek te. Pasaulē, jā. Un visiem kursiem pēc tās atzimšanas, piedzimšanas no jauna kaut kādā veidā Facebookā es ieraudzīju Vīnetu. Bet, nu, es tā domāju, jā, skaisti sieviete, bet es pat neklausījos, ko tu stāsti. Bet tad es redzēju arī vēl Varte, domāju, vēl viena skaista sieviete. Un tad es redzēju Īvetu. Domāju, trīs skaistas sievietes. Ko viņas dara, ko viņas dara. Un tad es sāku interesēties, tad es noklausījos tavu lekciju, un tad es uzdūros uz izmaini savu dzīvi 90 dienās. Un es sapratu, man tas ir jāizmēģina. Nu, man tas ir jādara. Es mēģināšu, mani draugi mēģināja atrunāt, jo viņi teica, Agnes, tu jau tur pa tiem dziedniekiem, pa tiem šamiņiem un visu, nu, ko tu vēl gribi? Es teicu, es gribu izmēģināt, es izmēģināšu. Un tad es pirmā tikšanās bija Līvartu, Žīgari, un domāju, jā, viņa dzīvē arī ļoti skaista un gudra sieviete, bet, nu, es uzreiz, nu, to, ko tu man stāstīji, man likās viss ļoti sakarīgi, saprotami. Bet, nu, man tā ticība bija jau zudusi, ka kāds man var palīdzēt. Un tad kāreiz Ieveta teica, ka nākamā lekcija korāļu klubā būs dzernu trakts, kas īstenībā ir mana tēma. Un tad viņa vēl ierinājās, ka ir profesoras Krasenjikovas tādi kursi, kas varētu tur aiziet, paklausīties. Es arī aizgāju tur un tur. Arī pirmajā lekcijā profesora Seņikova tieši runāja par zarnu traktu. Nu, tā viena no blaku sēmām bija. Un tur es uzzināju tādu, kā saka, jaunu vecu lietu. Ja lieto ilgstoši skābes bloķētāju, tas ir pantopecola, tad rodas anēmija, krīt mati ārā, sāk magi lūst. Un tas bija, man tik tiešām jau arī paralēli kuņģim ārstēju anēmiju. Nu tā, un tad es sāku lietot korāļu produktus. Pirmais sākās, protams, ar detoksu. Un otro mēnesi vesela zarnu trakts. Un es teišu, ka tas sāku janvārī to darīt, man vēl bija viena problēma ar muguru ļoti liela, es nevarēju paiet, man bija nenormālas sāpes, kad katrs solis bija sāpe, vēl atkāpšos, ka viena no dziedniecēm man uzrakstīja ļoti stipras pretsāpju zāles, nevis uzrakstīja ieteica, ko es savu ārstu dabuju, bet es vēlāk uzzināju, ka tās pretsāpju zāles ir nu, vienas no stiprākajām, ko dot onkoloģiski. Jā. Un ka tās rada atkarību, un ka tās ir narkotikas, un man viņas īstenībā nenoņēma sāpes. Es dzēru viņas, es dzēru kādu nedēļu,
bet es man sāpēja tāpat. Un to arī es Ivetai pastāstīju, jo tā paralēli detoksam man ieteica vēl bosvēliju, magnēziju un grifoniju, jo viņi teica, nu, arī, nu, viss, kas ir saistīts, kuņģis un tā. Un es atzīšos, es neticēju, man pat 4 dienām sāka pāriet tās sāpes muguras. Es nezinu, vai tā ir saktība, bet tiešām man sāka pāriet muguras sāpes. Es jau varēju normāli kustēties. Un mans laiks ir beidzējis, es nezinu. Jā? Nopietni? Jā, nu tad es īsi nobeigumā, man katrā ziņā, es kopš janvāra, man nav problēmas ar kuņģi, man, es nelietoju pantoprazolu vairs, lai gan man ir somā vienmēr viena tabletīte, agrāk man bija vesela paciņa, tagad man ir viena tabletīte, tas ir, nu, tā. Un man nav bijuši blakus deguna iekaisumi kopš tā, kopš es lietoju parāju produktus, neviens. Ja es paskatos gadus iepriekš, man jau būtu bijuši 3 apmēram tā ideja. Un būtībā es esmu tagad ļoti laimīgs cilvēks, kas es atradu, ka mani kaut kā varbūt tā šamiņu atzimšana kaut kā atveda pie jums. Un mans nākamais projekts ir mana mugura. Es lietoju tagad Biloronu. Un es ceru, ka nākamajā gadā es varēšu atkal pozitīvus rezultātus jums, kā saka, pastāstīt. Jā, katrā ziņā man par šo pusgadu es arī neesmu apaugstējusies nereizi, man nav bijušas iesmas. Es esmu vesela, un tādēļ es nesaprotu, kāpēc daudz cilvēki noliec korāļu klubu un saka, tie tur pestejotāji un sektanti un kas. Bet es lieku sirdi uz rokas, ne, roku uz sirds. Jau šamaks. Jā, kad, nu, es ieteiktu cilvēkiem izmēģināt, pirms viņi kaut ko saka un noliec. Jā, un es esmu tiešām ļoti laimīga, priecīga, kad es esmu ar jums kopā. Paldies!